Pieslēgšanās valsts pakalpojumiem e-vidē lielā mērā balstījusies uz identifikāciju caur internetbankām. Sākotnēji tas bija paredzēts kā pagaidu risinājums, bet laikam rītot kļuva par vienu no visplašāk izmantotajiem. Taču pirms mēneša notika pieslēgšanās izmaiņas portālam latvija.lv. Jāatzīst godīgi un arī pašas bankas uz to mūsu vērš uzmanību, ka tas nav viņu pamatdarbības uzdevums nodrošināt šādu identifikāciju valsts pakalpojumiem, kas nav finanšu pakalpojumi. Iedzīvotāji šīs izmaiņas sevišķi neizjutīs. Es domāju, tādam ikdienas lietotājam, kurš jau līdz šim ir lietojis, nekas nemainās būtiski. Viņš vienkārši turpinās lietot šo savu pakalpojumu, tikai šajā gadījumā viņš pat taisno caur Smart ID, nevis caur banku. Taču veselības nozares darbinieki sistēmai pieslēgties varēs tikai ar e-parakstu vai ID karti. Izmaiņas veiktas, lai uzlabotu e-veselības sistēmas drošību, jo tajā ir īpašu kategoriju personu dati. Bet ko darīt cilvēkiem, kas ar digitālajiem risinājumiem ir uz jūs? Cilvēkiem, kas e-veselības platformu neizmanto, bet informāciju noskaidro pie farmaceita vai ģimenes ārsta, nekas nemainīsies. Ja kādam senioram ir pieaudzis dēls vai pieaugusi meita vai laulātais, ja, kurš izmanto šos digitālos rīkus, tad viņš var vērsties Nacionālajā veselības dienestā ar iesniegumu un deleģēt šo cilvēku piekļuvēju saviem datiem. Taču palīdzību var meklēt arī bibliotēkās un valsts un pašvaldību vienoto klientu apkalpošanas centros. Cits e-veselības jauninājums no nākamā gada būs iespēja apskatīt visu laboratorisko izmeklējumu rezultātus. Tā gan tiks uzsākta pakāpeniski, ja, tātad pakāpeniski šobrīd arī notiek darbs ciešā sadarbībā ar dažādām laboratorijām un ārstniecības iestādēm, lai nodrošinātu, ka tātad laboratorijas varētu iesūtīt e-veselībā šo te visu izmeklējumu pārskatus. Ja. Tos bez maksas un laika noilguma varēs apskatīt gan pacients, gan ārsts. Artūrs Olševskis, Latvijas televīzija.